Īsumā par infrastruktūras attīstību pilsētā 16. Gads. Nu, vispirms jau gribu vērst uzmanību, ka mums ir 4,5 miljonu eiro investīcija apjoms, un tikai par pašvaldības pašas finansu līdzekļiem, kas ir krietni vairāk nekā iepriekšējos gadus. Es runāju par pašvaldības līdzekļiem, jo 2016. Gads no tādas infrastruktūras attīstības viedokļa, ielas, iekšpagalmi, nu tāda veida darbi. Tur ir būtisks samazinājums visā Latvijā, jo ir beidzies iepriekšējā plānošanas perioda Eiropas struktūra fondu līdzekļi. Tie projekti visi pabeigti, norēķini visi veikti vēl pagājušajā gadā. Un līdz ar to šis gads, pa cik nav pieņemti ministra kabineta saistošie noteikumi, kā var tērēt naudu nākošajā plānošanas periodā, līdz ar to šis gads iznāk tāds tukšais gads. Un tas ir tāds ļoti negatīva bedre visā Latvijā, jo iznāk, ka būvniekiem bija daudz darba. Nu, tur 14. 15. Gads īpaši, ja. Un šogad iznāk tāds milzu caurums. Lūk, nu un jūs paši saprotat, kā jūs arī kā žurnalisti, jūrūtības būs vienu gadu neēst un tā teikt, izdzīvot ziemas miegā kaut kādā alā, pārtiekot no kaut kādiem saviem taukiem resursiem. Tā droši vien nevar. Un līdz ar to mums uztrauc, ka tie celtnieki, kas ir Ventspilī uz šāda veida profilu objektiem, ka viņi vienkārši kaut kur aizbrauks uz ārzemēm strādāt, un es atpakaļ neatgriezīsies. Tāpēc mēs arī to summu esam tik lieli ielikuši, 4,5 miljoni. Un, kā jūs redzat, lielākais un galvenais uzsvars ir uz iekšpagalmiem un stāvlaukumiem. Jo ielās mums summa, redzat, pavisam maza, 46 tūkstoši, jo ielas mēs vienu daļu plānojam tālāk attīstīt uz Eiropas struktūra fondu rēķina, bet tas būs kaut kāds 17., 18., 19. Gads. Un savukārt šajā laikā tad iešpagalmus. Galvenais tas būtu akcents. Nu, kas tad ir par, kādi tad ir tie plāni, kā viņi... Jā, rekur ir iešportāli, kas ir šajā plānošanas periodā paredzēti. Redzat, viņi ir daudz. Pēc tiem mērogiem viņi ir dažādi, atšķirīgi. Nu, geogrāfiski jūs viņus tagad redzat. Tad nākošais trešais slaids. Sāksim ar konkrētiem. Tad Embūts iela 49. Tā izskatās tā vieta, kur būs tā laba iekārtošana. Tātad tur būs basketbola laukums, rotaļu laukums bērniem. Redzat, ar tādām četrām rotaļu grupām. Nekomentēšu, jūs redzat. Un arī autostāvvietas. Kopējās izmaksas mēs orientējamies uz 307 tūkstošiem eiro, bet tas, protams, ir pirms iepirkuma. Tā, nu un šajā objektā vienlaicīgi, kāpēc mēs vispār viņu gaidījām, tāpēc, ka Ūdeka veiks arī kanalizācijas izbūvi. Jā. Nu, vienlaicīgi, lai būtu, lai nebūtu, ka vienu gadu vieni strādā, otru gadu otru strādā. Tad nākošais celtnieku iela 2. Pagājušajā gadā jau tur bija pirmā kārta. Lūk, šogad mēs turpināsim. Fadis, tas ir lielākais objekts. Atkal ir 4 rotaļa elementi šajā vietā. Un tad braukt un autostāvvietas pie bērndārs pasakas. Un rotaļa laukums un autostāvvieta. Kopā pār pa 500 tūkstošiem eiro. Un arī te ir Ūdeka veids arī savus darbus. Bet tai summā Ūdekas darba apjoms nav iekšā. Tad Šķērs iela 1, arī nu, neteiksim, ka viņa būtu kaut kāda milzīga bedrajona vai kāda, bet nu, arī pienāks kārta, jo galvenais, kāpēc mēs arī šogad viņu ieliekam, tāpēc, ka Ūdeka veiks komunikāciju savu izbūvi, tur darba apjoms nav liels, bet viņa liek iekšā. Līdz ar to viņiem tas segums jāatjauno, bet lai nebūtu tā, ka atjauno tur 2 metri platumā un pārējais paliek vecais, nu tad ielāps var sakot tās, nu tad mēs arī viņu esam ielikuši. Tad ir Stradiņa iela
17. un 7. Šī vieta mums, mēs viņu plānojām agrāk taisīt, ātrāk taisīt, bet tā problēma bija tāda, ka tā zeme nebija pašvaldības, un mēs piedāvājām to izpirkt, tur bija trīs īpašnieki, viens dzīvoja arī ārzemēs, un ilgi vilkās, kamēr tur noformēja tos papīrus, nu, un atskot to darījumu, tas trīs gadi vilkās mums. Tagad tas ir pabeigts, un līdz ar to mēs tur iebraukt no autostāvvietu sakārtosim, jo tur ir nu, daudz blīva, daudz stāvu apbūve, ļoti vajadzīgs tas ir. Nu, Stradiņa iela 8, tad tas ir tālāk, ja jūs skatāties par to bildi, kur ir tālāk, tur ir uz to nu, parku, to pārventes, to tur džungļu taka ir pārventes un tā tur. Un tā ir, un tur tā situācija bija tāda, kad tur tā, tad, faktiski tā ir, viena daļa tā ir pašvaldības zeme, un pie mājas ir privāta. Un, protams, taisīt vienkārši brauktuvi, nu, ceļu cauri, netaisot gājējiem ietvi, ja, nu, nav pareizi, un arī tur autostāvvietas kaut kāds vajadzīgs. Un tur vajadzēja, lai tie mājas iedzīvotāji izdara to savu nelielo darbiņu, kur pēc tiem principiem kādi mums ir, ka mēs dodam līdzfinansējumu, bet par gāju ietvi. Un mēs atkal pārējām. Nu, tur ilgi viņiem gāja, un tam mēs esam tagad sagaidījuši, šogad mēs to izdarīsim kopā, kā kopēji sadarbībā ar Stradiņa iela 8. Tā, nu apjoms tur nav liels, kā jūs redzat pēc summas, bet nu pietiekams svarīgs. Tad kreisajā krastā Pētera iela 4, tur tiks izbūvēts rotaļlaukums, gan nopietns jau no 5 rotaļelementiem, ja. Nu, kopējais izmaksā orientēšu ap 200 tūkstoši. Tā, tālāk. Un tad ir iešotā spora ielā 11-13. Tur ir brauktuvi un autostāvvietas. Inženieri ielā 73-75-77. Tur ir tāds neizmantots laukums. Un tur mēs uzbūvēsim rotaļlaukumu bērniem atkal. Nu, tā ir inženieri iela, ja blakus jau ir tur ļoti laukums, bet nu, tur apdzīvotība blīva un noslogojums gan liels, tāpēc mēs tur arī būvēsim. Un Jūras ielā 3A, tad arī tur būs brauktu autostāvvieta un arī lietas ūdens novadīšana kopējās izmaksas arī gan liels, 320 tūkstoši eiro. Tā. Jā. Nu, un tad vēlreiz atgādinu, tad mums ir divas bērnu pilsētiņas dzeltenās, tad ārā trenažie ir zaļie, kurā vietā mums pilsētā, kā redzat, gana daudz, un tad esošie rotaļu laukumu bērnu, kas tā violets krāsa, ja, un tad 16. gads zilie, kur mēs, mums būs tātad, papildus 4 kompleksie bērnu laukumi, kā jūs redzējāt, no 4 līdz 5 rotaļu grupām, tas arī dažādajām vecuma grupām ir paredzēts. Jā. Nu lūk, tā kā mums palielināsies bērnu rotaļu laukumu skaits līdz 36, plus 2 bērnu pilsētītes. Nu, gana iespaidīgi. Bet tas rada problēmas, jums pateikšu kāds. Tagad jau katrs iekšpalns, viņš grib savu, ja. Bet nu, pirmkārt jau daudzās vietās nav mūsu zeme, otrkārt nu, jāsadarbojas, ja. Jo nekur jau tur žogs apkārt nav, tas jau brīvi pieejams. Nu tā, labi, ejam tālāk. Tā, parki skvēri, ap 100 tūkstoši eiro, tad labie kārtojums pie Bušnieka ezera mēs plānojam. Bija divas vietas, no austrumu krasta un no rietumu krasta. Mēs nolēmām no rietumu krasta, tur, kur ir laivu bāze jau tajā vietā, piestrādāt. Un džungļu tā, ka tiks remontāti un divas jauni rotaļu elementi ir rotējušā platforma un tāda šķēršļu pārvarēšana. Tālāk, tātad sporta turismu un aktīvās atpūtas objekti, iekārtu remonts bērnu pilsētiņā Fantāzija. Un tad mums būs tātad gumijas segumu izbūve zem
zem esošajiem rotaļu elementiem, kuri uzstādīti gadu 15 atpakaļ mums ir. Ja redzat, bērnu pilsētiņā 3, zem šiem visiem būs tas mīkstais gumijotais segums, kas ir dārgs, jāsaka tā. Bet tāpēc mēs viņu ejam pa etapiem, jā. Lūk. Un bērnu fantāzija arī zem šīs grupas būs apakšā. Protams, smiltiņi jau ar nekas slikts tur nav un tā, bet nu, modernāk tā kā būtu un tīrāk bērniem, kā jūs paši saprotat, ir tomēr tas gumijotais segums. Tā tālāk vēlams par šo tašu tēmu. Tad piedzīvojumu parkā turpināsies kalna profila veidošana, labiekārtošana. Nu, un šogad vajadzētu pabeigt Strūklaku Valzivs izbūve. Jā, šogad vajadzētu pabeigt. Nu, šobrīd tur ir visādas tehniskas problēmas, tāpēc tā lieta neiet uz priekšu, tāpēc es arī netaisos saukt kaut kādas datumas. Pēc līguma celtniekiem ir datums, bet nu, kad būs gatavs, tad arī pateikšu, ka ir gatavs. Jo sarežģīts objekts un tā. Un es gribu atgādināt, jā, kad pēc projekta sākotnējā, kā bija izprojektēs, tur bija paredzēta strūkla, nu, diezgan liela, kad tur tāds laukums, un tad strūklas iet ārā, apmēram tā, kā mums ir piedzīvojumi parkā. Nu, tāda veida strūkla, kas visi pasauli. Un apmēram pusotra metra augstumā, tas vēl bija viss iegrimdēts tādā, un iepazīstoties ar maketu, un tā padomājot, ja tas būtu pirms gadiem 30, tad tas būtu, nu, moderni, bet šobrīd tādi pilna pasaulē. Nu, tur ir jaudīgāks, mazāk jaudīgs, nu, stāsta, ka jaudīgākā un iespējīgākā esot pie Dubai Mola, tas ir Dubajā, kur ir apvienotā Arābu Emirāti, ja, kur ir tas lielākais šobrīd, kā viņi saka, pasaules universāla veikals un arī augstākais debeskrāps pasaulē. Tur ir tāda strukla, ka viņi tur trīslējas laikam dienā tiek ieslēgta ar tādu, nu, gana iespaidīgi, bet nu, mēs tik lielu netaisītu un nu, pārējās tur mazākas, nu, kāda jēga. Un tad to lietu ierosinājām, ka nu, vajag meklēt kaut ko oriģinālu. Nu, un tad mēs meklējām, pirmkārt mums uztaisīja tādu labu Kuks vācu arhitekts prezentāciju pa tēmu. Un tad bija jautājums, kas ir, kādā ir Ventspils tā individualitāte, nu, tad, ar ko viņi atšķirās no visām pasaules pilsētām. Nu, tad pie jūras vēsture, tad, nu, tad interesantākā, droši vien saistošākā, nebūt ne oriģināla pasaulē, bet nu, tomēr tāda, kad Kurzemes hercogiste, koloniāli iekrojumi, iedomājieties, Latvijai koloniāli iekrojumi, tas ir labiskā, žēl, ka nav tik maziņi, bet nu, tomēr. Un tad bija domā, varbūt kuģi, bet izrādījās, ka kuģi tāda strūkla ir pasaulē jau, un tad tas būtu vienkārši atkārtojums, mums atkārtojums nebija vajadzīgs. Nu, tad bija doma par mastiem, un es arī biju Londonā muzejā, un tādā, tur bija arī tie burnieki visādi, tur kaut kāds domas radās, mēs sazunījāmies, tā. Nu, beigās viņš piedāvāja šādu variantu, jā. Jā. Nu, šobrīd, un tie tam uztaisīja vienu maketu masta, ko mēs izbraķējām. Tas bija par esnes, un var sakot, pārāk neatraktīvs, jo mums bija prasība, lai viņš būtu atraktīvs. Bija variants, ka varētu būt gaisma, ūdens un skaņa, ka vējā viņi stav kā stabule spēlē. Bet, nu, to izmēģina arī, nu, tur nekāda milzīgi laba tāda stabule nesanāk. Un tad no tās domas atteicās, jo tas vēl vairāk sarežģīja to pašu strūkla, kas masta to sarežģīja, jo tam visam jābūt iekšpusē un tam visam tur sarežģīja. Nu, un stripību iespēja, nu, mācīgot veselot kaudzē visādu problēmu, un tad no tās atteicās. Nu, tad tagad ir palicis šis variants, bet, nu, inženieru tehniskas problēmas tur šobrīd ir, bet, nu, lai viņi risina, viss ir atrisinājums, nav nekāda problēma tikko nosaidās kosmosa kuģis Sajūzu, te kā nav problēma. Jā, labi, tālāk. Tad tilts pār Vadupīti, nu, neliels tilts Kuldīgas ielā, nu, sarkanais tilts, bet viņš tāds priekš Ventspils ļoti individuāls,
Un tam tā tehniskais stāvoklis pēc apsekošanas ir tās, ka viņš kapitāli jārenovē. Tad apgaismojumu izbūve Jāņciemā, parāda nākošo slaidu. Reku Jāņciemā apgaismojumu izbūve, redzat. Nu tad modernā tāda, nu tā kā tur būs stipri gaišāks. Droši vien kāds sūdzēsies, ka viņam jāvelk aizskari ciet, jo gaisma spīd istabā un traucē gulēt. Nu, ko darīt? Mēnesis gaismā vieglāk. Tā? Tālāk, pludmales infrastruktūra. Nu, mums ir milzu apjoms, protams, pludmales infrastruktūra, līdz ar to gana daudz darba tur ir. Atkritumu urmeni tiek mainīts, ja, un darīt strādājumu pie nākošiem projektiem, pie tehniskās dokumentācijas izstrādās. Tas viss kopā prasa 800 tūkstoši eiro. Ejam tālāk. Nu, un tad mēs esam rezervējuši 80 tūkstoši iekšpagalmu labiekārtošanai, kas ir kā paredzēts kā līdzfinansējums daudzdzīvokļu māju kvartāliem, kur uz privātas zemes, kur iedzīvotāji daudzdzīvokļu māju īpašnieki gribētu kaut ko labiekārtot. Nu, tur, jūs zināt, tā atbalsta intensitāte ir dažāda. No 80%, tas ir, ka mēs dodam, dāvinam 80% izmaksām, mēs dāvinam naudu. Jā. Nu, pirms tas tātad tur lielākais atbalsts ir tur bedrīšu remonts un tāds, un tad ir tur bērnu rotaļu laukumu, labiekārtojums un tādām lietām. Un tad ir nākošais ir tas apgaismojums, 75% atbalsts. Nu, mašīnā mazākais atbalsts 50%, bet arī gan liels 50%. Nu, šobrīd 100 tūkstoši mēs esam devuši tādu līdzfinansējumu 20 iekšpagalmiem. Nu, šogad mēs tik tā ielikām ciparu 80 tūkstoši. Ja būs lielāks pieprasījums, mēs arī vairāk varam iedot naudu, jo mums ir rezerves fonds, no kā mēs varam finansēt. Tā kā Dievs dod tādu problēmu, mēs labprāt līdzfinansēt. Tā. Nu, tad brīvos pārvaldē pietiekam liels investīcija apjoms. Šie projekti pirmais pāriet no iepriekšējā gada divi gabali, tātad ostas ielas piestātņa atjaunošana, varam teikt promenāde, bet nu, tie ir piestātnes, nu, tur dažāda vecuma, pat tur to 50 gadu vecs un tāds, nu, tur vajag visu to atjaunot un modernizēt, jāredzat, 1,4 km garumā. Un tad padziļināšanas darbi šogad faktiski jau pabeigti. Pie tilta 12. piestātni, kur tur tas zemes smēlēs ilgi stāvēja, varbūt ievērojot. Tad kuģošanas kanāla krasta nosipinājums, tā ir otrā, trešā piestādne. Tā ir dziļūdens piestādne, kur var kraut akmiņogles Panamaks kuģos pretī, kā lai, nu, pretī pilī, var teikt tā. Jā. Tur ir grunts, problēmas ar grunts noturību. Un tāpēc tur jāiegulda palielu naudu. Tā visa Eiropas līdzfinansē tie projekti, bet Eiropas daļa ir apgūta pagājušajā gadā. Ja? Tā ir apgūta pagājušajā gadā. Nu, un tad ir kaut kādā stadijā uzsāks pievadceļa izbūve ostai, jau šajā plānošanas periodā un hidrotehniskie darbi dažādi. Tā tālāk. Nu, un, protams, mēs turpinam rūpēties par rūpniecības attīstību Ventspilī. Labajā pusē pa Beda Confection, tātad nu, ja viņi tur to tulko kā garšas uzvara, nevis kaut kāda cita, bet garšas uzvara, ja? Pa Beda Kusa. Lūk, viņi strādā, ja, aktīvi, un tas darbiņš ir pirmā kārta gatava, un viņi ies uz pārējām divām kārtām. Un tad pagājušā gadā nogalē pabeigts tehniski būvēt tehnoloģiju centru 4200 kvadrātmetru platībā. Tur izmaksas bija 4 miljoni eiro un 1,2 miljoni no tā ir Eiropas struktūra fonda nauda, tad dāvinājums, ko saņēma brīvos. Mums tādi divi objekti. Pagājušajā gadā mēs arī sāka strādāt jau elektronikas centrs un tagad augsto tehnoloģiju centrs. Mēs vienīgie bijām, kas divus projektus dabūjām, bet tas bija konkurss un dabūja labākie projekti, ja? Jo tur nosīmst tāds, ka tur nepietika, ka tu piesakies tur ēku būvēt, tad jau tur pietiek tos melns mākons, bet tur vajadzēja arī katrā šajā te centrā pa trīs nomnieki, ar kuriem jau līgumi noslēgt un tā. Nu, mēs šai ziņā bijām labākie, un šobrīd tie trīs nomnieki tur ir, un viņi arī reāli strādā.
tur apakšā Immer Digital, ja, tas, viņi šajā te, tehnoloģiju centrā apmetas tikai kā pagaidu variants, tā viņi šobrīd, nu, es arī tikos ar viņu īpašnieku CI, un tie ir Ukrainas investori. Es nezinu, vai Ukraiņi pēc tautības, bet no, no Ukrainas, tas, tas būtu tāds valsts, nu, pie, pieturas funkcija, kas nebū, nav izšķiroši, protams. Un viņi nākošo kārtu viņi grib attīstīt, un brīvosta pie tā sāk strādāt, būs, un viņi grib, lai viņiem būtu atsevišķi 7000 kvadrātmetru jaunas, jaunas telpas, kur viņi ļoti modernu, ultramodernu iekārtu sliktu un ražotu produkciju. Nu, tas ir par industriju. Tas ir tas, kas jau šobrīd mums, kā teikt, nu, garantēt ir. Jā, tā. Nu, ūdens saimniecībā apjoms nav liels, un tās ir tās iešportāli, par kuriem es jau, jau minēju. Koplietošanas, jā. Tā, tālāk. Nu, tad, protams, mēs turpināsim atbalstīt māju siltināšanas programmu. Diemžēl tur ekonomikas ministrija veda sarunas ar Eiropas komisiju. Latvija 14. Gadā, nē, 14. Gadā, jā, noslēdza vienošanos ar Eiropas komisiju par Eiropas struktūru fondu līdzekļu tērēšanas nosacījumiem. Latvijā tie 4 miljardi pāri eiro. Un ēku siltināšanai tur paredzēts bija, kad atbalsta intensitāte ir 35%, bet tād ēku siltināšana pie tur kreditēšanas nozēst visiem, viņa neatmaksājas, viņai nav ekonomiska pamatojuma, un, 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 un tād arī struktūra fondu darba grupā, ko strauju vadīja, un tagad vadīs Kučinskungs, arī mēs tur stādījām jautājumu ekonomikas ministrei Danai Reizniece Ozolei, ka jāpanāk Eiropas komisija 50% atbalsts. Tā ekonomika tur sanāk. Nu tā. Tā kā tas ir tāds plāns, nu, trīs ēkas. Ja? Ejam tālāk. Nu, reku, un tad te ir salīdzinājums, ja? Divas ēkas, Sarkanmuižas dambis 11 un Sarkanmuižas dambis 13. Sarkanmuižas dāmas 11 nav siltināta un Sarkanmuižas dāmas 13 ir siltināta. Nu, un jūs redzat, kāds ir patēriņš, maksa par apkuri, ja? Eiro no viena kvadrātmetra. Tur, kur nav siltināts 1,23 vidēji, vidējais rādītājs apkura sezonā, un tur, kur ir siltināts 0,43. Bet tas ir atbalstie puse. Ja nē, tad tas tu par nesanāk, jo tur jāatdod pēc tam kredīts, procenti jāmaksā, tā, tas, jo tas, tas tikai ir tie maksa, ja, vēl jau ir tās investīcijas jāatpelnē. Tā. No trīs mājas, kas ir plānotas, Lielais prospekts 41, Sarkanmuižas dambis 14 un Zvaigžņu iela 5. Nu, silikāta ķieģeļa mājas, ja, Hruščovs, var teikt, diemžēl. Nu, manos plānos bija, ka Latvijā viss šis ēks tiek nojaukts, neprivatizēts, nojaukts, un valsts un pašvaldība būvē jaunas un uz tām pārceļas iedzīvotāji, jo šitās mājas neatbilst 21. gadsimta prasībām, un tagad, veicot investīcijas tajās, tas tiek iekonservēts vēl uz gadiem 50. Un iznāks, ka Hruščova laiki beigušies 1964. Gadā, mājas Latvijā turpina sumināt viņa laikmetu, savu atpalicību. Diemžēl. Nu, ko darīt? Tāda bija valsts politika. Nu, mans redzējums atšķirās. Es biju vienīgais. Nu, līdz ar to zaudēju to spēli. Turpat Satversmes tiesā Čepānu milzīgi uzstājās, kāds ar Lembergs ir nelietis. Nu, labi. Labi, redzēsim, kurš lielāks nelietis. Jā, jo te jau nekādu liftu nevar uztaisīt mājā. Piemēram, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kas 21. Gadsimtā ir elementāri. Bet, nu, visādi tādi tiesneši, kas neko neies no dzīves, Satversmes tiesā, viņi liekas, ka viņi gudrāki. Nu, Dievs ir viņiem, lai tā būtu. Tiesnesim ir duraksts.